Re! Viss ēters ir te! Kapsētas humors un dzīves ērmotās puses savītas lugā, kas vienlaikus ir drāma un krimināla komēdija. Dailes teātris iestudējis pasaules slavenā īru dramaturga Mārtina Makdonas melno komēdiju Īru miroņgalva. Tajā ir Šekspīra traģēdija, īru klasika, ģimenes drāma. Jums šķiet, ka saprotat, kur atrodaties, bet nākamajā brīdī esat jau pavisam citur. Jā, tas ir brīnišķīgs sajaukums ar ļoti tumšu drāmu un ļoti muļķīgu humoru. Mārtins Makdona ir mans varonis un melnās komēdijas karalis. Tad mēs ķersimies klāt uz sievas pliķi. Lūks darbība notiek mazā ciematiņā, kur klīst nelāgas baumas par kaprečas sievas nāves apstākļiem. Laura Subatnieka atveidotajam tēlam katru gadu kapsētā jāizrok senāk apglabātie, lai būtu vieta jauniem aizgājējiem. Bet šoreiz visu sarežģīja fakts, ka viņam būs jāatrok savas mirušās sievas mirstīgās atliekas, un talkā nozīmēts jauns palīgs. Lai viss būtu vēl dramatiskāk, procesu uzmana vietējais policists. Šajā gadījumā ar to Makdonu ir brīnišķīgi, viss ir uzrakstīts. Nu, joki arī nav jātais joki, joki jau izveidojas. Tas tāds arī izaicinājums, tos dialogus tādus pieveikt un dabūt tādu draivu dzīvību. Problēma, ar ko mēs sākumā risinājām, kā tiešām angļi kaut kādu humoru pārnest uz Latviju, vai ne? Un kad iztulko, liela daļa paliek tajā tulkojumā tā humora. Man liekas, ka tas britu humors, viņš ir ļoti specifisks, pilnīgi kaut kāds savādāks. Priekš manis liekas neorganiskāks. Gal galā jau tulkojums ir ļoti foršs un mēs viņu vēl mūsdienīgojām. Un līdz ar to gal galā arī, kā režisors teica, ir jāuzticās tam tekstam, jo teksts ir lielisks un Makdona ir ģēnijs. Vienīgā mācība, ko galvas kausi saprot. Aktieri spēles stilu raksturo kā brīžiem superrealistisku, bet brīžiem klaunādi, un spēles prieku un kaifu šajā izrādē dēvē par tās lielo atslēgu. Bet kā skatītāji rēģē uz angļu melnā humora izspēles Silvijas Brices tulkojumā? Brīžiem vairs gādu liekojas, tāpēc, ka varbūt tāpēc, ka cilvēki tie tās humora izjūta, kas nāk, ka viepriekš manis tas ir paseku. Tas ir drusiņi tāda iedomība varbūt no manas puses. Tad nepat laikā es gribu uzsvert, ka ļoti labi strādāja aktieri, ļoti pārdomāta, gudra, elastīga režija. Es esmu ļoti gandarīts, ka pa ilgiem laikiem es atkal redzēju aktieru teātri, kad galvenais ir aktieru spēle, nevis forma, galvenais ir normāls, vesmodīgs dekora, tas klasisks, bet nu, jaukākais ir pat tā valoda un viss, kas šie mazie cilvēki. Nu. Pirmajā rindā sēdoša jābrīdina, ka varbūt mazliet riskanti, jo kauli lido pa gaisu. Pirmizrādes skatītāja vidū bija Aneta Lesīte un Igors Tunts no Latvijas televīzijas.